Neļaušu tev filmi. Čau. Čau pavasarī. Siltāks paliek. Jāsāk braukāt apkārt Platui. Šodien esam atbraukuši. Jaunpils. Kartau kalns. Kas mums te ir interesants? Skatu tornis pilns kalns. Māja pie bebriem. Ok. Siltākam laikam nākot nebūs tikai zīvis, bet tāpat tās pabraukāsim arī pa Latviju. Pastīsimies, kas mums vispār skaists ir pašiem savā zemē, ap cik ar visiem U19 nekur nevaram normāli aizbraukt ārpus Latvijas. Tad. A ko, brauksim pa Latviju, ja tev ir kāda ideja. Kur var aizbraukt kaut ko foršu apstīties, droši raksta iekšā komentārā. Varbūt tās arī apskatīsim. Tavu ideju. Kaut kā pagaidām šādi. Ejam, skatāmies, kas mums priekšā seko Kartau kalnu aleju. Atceries, ļoti, ļoti liela palīdzība no tavas puses ir ar iesekošanu kanālam. It kā jau nav nekas daudz, bet priekš manīm tas tāpat tās ir. Tas nozīmē, ka tas, ko taisu, kādam tomēr interesē. Man jau tas ir hobijs vairāk, bet tāpat patīkam, ja arī kāds to novērtē. Uzspiežat laiku, piesekojat kanālam. Tas būs kā paldies maziņš. Vairāk jau neko arī nevajag principā. Pakomentējiet, ja liekas kaut kas komentāra vērts. Atradām dīšu koku. Egla. Paužās paigais cietoks. Kas tur dzīvo, Keit? Rūķīši. Neizskatās. Cimdiņš. Re, re, te var uzskat. Ziemā vai pikoties. Es jau stīnāju. Rāķinies augšā pilsas kalnā. Viņš kas tur augšā ir. Starp citu. Maziņš anti-reklāma GoPro. Ja tu domā kaut kad pirkt GoPro 9, tad zini. Tu savos video dzirdēji,
to, ko tu iespējams tagad dzirdēsi, jau esi pārsteidzis. Tas krakšķis un pakšķis. Tā kā jā, savu jau sūtīšu atpakaļ pa garantiju. Un GoPro 9 ir izgāzies. Nezinu, ļoti daudz sūdzības tieši par šo problēmu. Pat kamera ļoti laba, bet skaņa ļoti slikta. Nu, reizē. Nu, ne reizēm, bet daudz un bieži. O, uzkāpām pilskalnā. Keita! Nu, baigais jau no pilskalna. Pauguriņš vienkārši. Ko atradāt? Ejam skatu torni. Jā, jo tepes. Jā, tad papiet. Atnācām skatu torni. Baies jau skatu torni. Vējš atkal pūš. Neaizmirstam es sevīm savākt, jo šī ir diezgan liela problēma, vismaz makšķerniekiem jau noteikti. Pavasarī tagad brauc tur ir lielpi, veči, tā tās lietas nedarās. Es nezinu, ko tagad braukšu, droši vien rītā, ņemšu lielo maisu līdzi. Braukšu vēlreiz vimbās. Teicu, ka pēdējo reizi, bet nu es nevaru, nu... Ķeksītis tik jādabū. Man jau teica, ka tur tagad ķeroties, ai kā ķeroties. Bet par šmucēm esam tik mīļi. Ja arī nav tavas šmucas, ir maisa līdzi un paņem pievāc. Tas vienkārši drausmīgi, jo tam... Man nav patīkami atrasties pie upes, atpūsties un tur vienkārši izgāst. Brutāli. Tāpēc... Sekojam līdz, kas notiek apkārtnē. Ja maisiņš ir, nu, paņemam, iznesam, cik katrs varam pa bišķiņam. Bet pa bišķiņam sāksim. Beigās visu kopā to lietu sadrīsim, būs varbūt mazliet tīrāks viss. Tā. Es aršat tā daru, tā kā... Ķeksīts. Tikko izskanēja. Ļoti milzīgs nopietni piedāvājums. Nu kā atkārto? Vajagot izstaigāt visas dabas takas. Cik viņas vispār mums ir? Cik ir Latvijā dabas takas, kā tu zini? Daudz. Cik daudz? Daudz. 99. Varbūt vairāk? 49. Nu jau mazāk palika. Nezinu, cik. Es skaitos visu. Komentārā, cik mums ir dabas tā. Es pēc tam pastīšos. Es skaitu vienkārši visbulītes. Jā, visbulītes. Pilns mešs. Gudrs sēdzi. Kas tas ir? Zini? Kas tā pa sēni? Es ka tā ir mušmīre, vai kas? Tā ir piepa. Piepa? Jā. Tā ir sēne? Nē, tas tāds... Laiks bakteriāls izaugums uz koka. Jā, es kļūdos. Palabojot. Tu neesi manā svaru kategorijā. Čeita, jā. Čeita. Tā ir labā. Visi ir no koka uztaisīts. Nu? Es gribu apēst. Var? Tātad maršruts pabeigt. Izgājām. Mamu, var apēst? Lielo loku.
Lielais loks ir 1100 metri. Tāds. Lēnāk pastaigē. Iesaku. Pavasīt, ka paliks zaļš, tad jau tur var to upīt būs doši un ļoti fēni. Plāns tālāk brauksim uz sēra. Sērpurs, ja? Nu, sēravot. Sērpurs, kaut kā ķemera. Ķemera nacionālais parks. Meklēt sēru. Kas tas tāds? A, kurš sērs? Kurš ir sērs? Kurš ir reku tur? Tā ir dīķi iekšā. Tādi interesanti. Pēc palēt. Dīķīši. O, palēt. Kur kriet? Bet... joprojām. Nejūtu tās olas vecās. Ā, nē. Tikko bišķiņu panes. Nē, bet arī pēc sēru bišķiņu nedod. Pēc dūņā. Tāds sērains ir. Tāds miera klusums. Pošu klusu mierīgi vieta. Nu, ot lopi taču, nu cilvēki. Slapš viss. Alkoholiķi, mazgadīgi iedrīši. Aiznesīšies līdz miskastē. Iekšādies. Tās ir tās saucumās tās spārs. Tie jau kāp iekšā būs skaisti bez gala. Par velti. Malta velti, re? Jā, pēc smirdīgi. Nav tik traki. Es biju domājis, būs baigā un vonciens baigākais, bet bet laikam tāpēc, ka vēl ārā vēs, tās smaržas tik, nav tik aktīvs. Smuki, smuki tie, smuki. Šodien tāda mums ir lielā piekdiena. Apskatām mazliet no Latvijas. Pat blakām. Es biju domājis, tas purvs būs ar tiem dīķiem lielāks, bet ar tāds maziņš ātrais objektiņš izlocīt kājas. Taka pieveikt. Braucam mājās. Jābrauc montēt video. Es paņēmu slinkais slaists. Aiznesīšu līdz miskastē.
Aiz mašīnas. Kaut kā tā pagaidā. Visiem tā. Čau.